Diskusijām, bet mēs raidījumu turpināsim arī par darba tematiku un par kādu uzņēmumu, kurā vienkopus darbojas it kā cilvēki ar dažādām vajadzībām, bet tomēr viņi diezgan labi sadzīvo un atrod kopēju valodu. Motora rēkoņa, signāla tauris, ilgpilsētu kņada. Šajā trokšnī ir grūti saklausīt pat savas domas, tomēr vairumam rīdzinieku dzīvi bez tā ir grūti iedomāties. Elfi ir ceļā uz darbu Rīgas centrā. Tomēr viņai lielpilsētas trokšņs neko nenozīmē. Viņa to nedzird. Kopš februāra Elfa strādā akciju sabiedrībā Gaismas upe. Šeit strādā vēl 5 cilvēki ar dzirdes traucējumiem. Viņu pienākums ir skenēt grāmatas. Citiem vārdiem sakot, drukāto vārdu pārvērst par digitalizētu. Ļoti interesanti, izglītojošs darbs. Daudz ko jaunu iegūstu arī. Ir sevišķi man ļoti patīk par bērnu psiholoģiju. Un šobrīd lauksaimniecība, puķes dažādas, ļoti interesanti. Projektu Gaismas upe sāka vairāk kā pirms gada. Tā mērķis ir izveidot privātu digitālo bibliotēku. Un ideālā gadījumā reizes šīs grāmatas būs lasāmas internetā. Jau projekta pirmsākumos tā īstenotāja izvēlējās iesaistīt cilvēkus ar īpašām vajadzībām, un toreiz no 60 nodarbinātajiem aptuveni 40 bija vaidzirdīgi vai nedzirdīgi. Sākotnēji projektu finansēja no privātiem līdzekļiem, bet nesenā finanšu ķibeli plānus mainījusi. Bet, protams, ka mēs neatmetām cerības un mēģinājām kaut ko darīt un izmantojām šādu Eiropas sociālā fonda iespēju, ka tiek izveidotas subsidētās darba vietas. Šobrīd Gaismas upe nodarbina 6 nedzirdīgos. Šo darbinieku brutā algu maksā nodarbinātības valsts aģentūra, izmantojot Eiropas sociālā fonda līdzekļus, bet par pārējo maksā darba devējs. Gaismas upe ir viens no retajiem darba devējiem Latvijā, kas vienu vietu nodarbina gan nedzirdīgos, gan dzirdīgos. Tas sākotnējais posms bija tāds, kur varbūt bija vērojams vairāku, tā kā mēs sakām, vairāk kopienu sabiedrību. Viņiem arī bija sava tāda tā kā kopiena, kurā dzirdīgie tie bija kaut kas, mazliet kaut kas cits. Un viņi nedzirdīgie tie ir kaut kādi citi, un tā kā šīs kopienas ir nedaudz nošķirtas, tad viņos izveidojās tādas mazliet tā kā tādi asumiņi vai tie, kur kaut ko par mums domā, ne to, ko gribētos. Bet ar laikam ejot, kad tā sadarbība paliek tuvāka, tad iestājās arī izpratne un savstarpēja atzinība. Vispār jā, jo es pati personīgi cīnos, jo es pati gribu iekļauties dzirdīgo sabiedrībā, tā ir mana motivācija. Nu, protams, tikai atšķirība ir tā, ka es nedzirdu, ja? Bet principā mums nekas neatšķir. Rokas ir, galva ir, viss ir, tikai nu, tas dzirdes traucējums. Ja man būtu jāpasaka, kas ir īpaši raksturīgi, teiksim, nedzirdīgiem vai vajadzirdīgiem cilvēkiem, tā vienīgā atšķirība, ko es tādu objektīvu esmu savā pieredzē atradis, ir tāda, ka viņi ir mazliet varbūt emocionālāki, un viņu domāšanas veids ir kaut kāds mazliet savādāks. Viņi domā mazliet tēlos. Viņi vairāk izsaka savas emocijas, viņu kustības ir emocionālākas. Elfa ir bagāta darba pieredze. Bijusi gan mākslinieca noformētāja, sekretāra, vēl joprojām aktīvi iesaistās sabiedriskajās aktivitātēs. Tas nebūtu iespējams bez viņas neizsīkstošās enerģijas. Elfas dzīves prieks ir lipīgs, jo turpat sēdošie kolēģi nepārtraukti smaida. Elfa saka, ka optimisms šajā laikā ir īpaši svarīgs, lai atvairītu apkārt valdošās negācijas. Aktuālākais joku temats jau šobrīd visiem esot viens, gan dzirdīgiem, gan nedzirdīgiem. Vienīgi stāstīšanas veids atšķiroties. Jums ir, saprotiet, jūs, kas stāstīt anekdoti, ja? Varbūt mēs kaut ko arī nesaprastu. Bet zīmju valodā, ja to izklāstītu, ja? Tas ir ļoti interesanti. Un arī otrādi, ja mēs zīmju valodā jums stāstītu anekdoti, varbūt jūs arī daļu nesaprastu. Tur ir tāda arī atšķirība.